zvaigznī Latvijā. Esiet sveicināti cienījamie izstāsti Latvijai skatītāji. Arī šoreiz mēs jums stāstīsim dažādus uzņēmēju stāstus un sniegsim praktiskus padomus jūsu ikdienai. Izstāsti Latvijai! Roviko ir uzņēmums ar plašāko un stabilāko pieredzi alkometru tirdzniecībā un apkalpošanā Baltijā. Uzdāvini sev un savējiem drošību ar alkometru alkoskanu. Precīzākie alkometri tirgū. Drošība nav izmērām, toties alkohola līmenis izelpā ir. To iesakām noteikti izdarīt ar augstskanu profesionālajiem alkometriem. Pie mums Roviko veikalos varat atrast visu klāstu, atbilstoši jūsu vēlmēm un jūsu vajadzībām, sākot no privātajā lietošanā alkometriem, uzņēmumu vajadzībām, policijas vajadzībām, tāpat arī automātiskās sistēmas ar sejas atpazīšanas funkcijā. Pateicoties mūsu profesionālajai laboratorijai, mūsu augstskanu alkometri var kalpot eksploatācijā gadiem ilgi un rūpēsies par jūsu un jūsu tuvinieku drošību. Un, ja jau jums ir savs alkometrs, atceramies noteikti par alkometru savlaicīgu kalibrēšanu. Mēs rūpējamies par pilnībā drošu darba vidi ar stacionāru alkometru sejas atpazīšanu. Tāpatām tagad ir pavisam jaunums mobilā aplikācija, kur var savienot ar maziem rokas alkometriem un darbinieks var veikt testu neatkarīgi no atrašanās vietas. Vai tas ir uz ceļa, vai tā ir būvniecības vieta, vai jebkur citur. Attiecīgi iepūšam aplikācijā automātiski alkometrs uzrāda un vadība jau saņem ziņojumu par šī te konkrētā cilvēka mērījuma rezultātu. Tādā veidā nodrošinot no alkohola pilnībā brīvu darba vietu. Alkometrs ir mērierīce, kas rūpējās par jūsu drošību, par jūsu tiesību drošībām, par visu apkārtējo drošību. Jums savam alkometram ir jāuzticās. Attiecīgi, kā tad izvēlēties kvalitatīvu uzticamu alkometru? Pavisam noteikti jāpievērš vērība, vai uz alkometra ir originalitātes uzlīme. Original alkoskan liecinās par to, ka šis alkometrs ir originālais alkoskan alkometrs. Gaidam jūs ciemos mūsu Roviko veikalos, kā arī internetu veikalā, un atpūties droši kopā ar alkoskan alkometru. Vai jūs aizdomājaties par to, kādos traukos jūs gatavojat savu maltīti? Uzņēmums Fisman ražo traukus un virtuves piederumus no veselībai un videi drošiem materiāliem, tādā veidā rūpējoties par jūsu un jūsu bērnu veselību. Fisman veikalu plauktos jūs atradīsiet visplašāko virtuves piederumu klāstu. Sākot ar katliem, pannām, teikannām, termosiem, keramikas un stikla traukiem, plašu nažu piedāvājumu, virtuves un galda piedarumiem, kā arī dažāda veida preces bērniem. Jaunums tirgu – digitāls termos. Ātra piegāde un ērta iepirkšanās internetveikalā fisman.lv. Kvalitatīvi virtuves piedarumi par pieejamām cenām. Ienāc, apskati un iegādājies traukus lielākajos tirdzniecības centros – Akropole Alfa, Origo, Sāga, Domina, Mols, Damme. Paldies par pirkumu. Paldies. Funkcionāli un skaisti trauki un virtuves piedarumi tavam mājoklim un dāvanām svētkos. Dzelzs deficīts ir viens no visbiežāk sastopamajiem uzturvielu deficītiem, kā rezultātā rodas nogurums. Rudenī tas ir īpaši izjūtams. Uzklausīsim ārsta un farmaceita padomus, kā sev palīdzēt un ko varam darīt profilaktiski. Dzelzs mūsu organismā ir ārkārtīgi svarīga būtiska lieta, jo faktiski dzelzs jodu piedalās eritrocīta un hemoglobīnu sintēzē, kas ir pats svarīgākais skābekļa transportētājs. Kā mēs labi zinām, bez skābekļa nevar būt dzīvības. Un tāpēc, ja mums ir dzelzs deficīts, attiecīgi, mēs nevaram nodrošināt organismā pietiekamu regulāru skābekļa transportu. Ļoti šobrīd populārs ir vegetārisms un vegānisms. Faktiski mūsu uzturā galvenais dzelzs avots ir gaļa. Un attiecīgi, biežākais, par ko pacients sūdzās, un kad arī uzreiz ārstam jāsāk domāt, tā pacientam ir dzelzs deficīts.
tas faktiski ir tāds nogurums. Šajā Agetes firmas Emelin FF Liquid produktā ļoti labi savienojās tieši visas šīs te labās īpašības. Gan garša, garša ļoti labi patīkama aveņu, gan forma, viņš ir šķidrā veidā. Ērti paņemams līdz ikdienā sievietēm tādos mazos tā kā maisiņos, sačetiņos, jau uzreiz gatavs lietošanai. Nav klāt cukurs. Preparāta sastāvā ir dzels bisglicināts, tā ir dzels helāta forma. Klāt vēl ir pievienots B12 vitamīns, kas kopā ar dzels atbild par sarkano asins ķermenīšu radi organismā. Un vēl klāt ir pielienota folskāba. Līdz ar to šis preparāts dara sievietēm, kuras plāno grūtniecību, jo folskābai vismaz mēnesi pirms grūtniecības iestāšanās ir jābūt organismā minimums 400 mikrogramiem. Emelin FF uztur bagātinātājs šķidrajā formā pietiks 20 dienām. Tajā ir 20 paciņas ar jau gatavu šķidru lietošanai. Atgādinu, kad farmacēts ir īstais padomdevējs, lai jūs atrastu pareizo formu, pareizo, varbūt garšu preparātam, kuri jums būs ērti lietot savā ikdienā. Fitopresso Skandināvijas dabas spēks tavai labsajūtai. Augstākās kvalitātes uzturu bagātinātāji palīdzēs līdzsvarot pašsajūtu un pacelt enerģiju. Fitopresso jaun brend ar uzturu bagātinātājiem. Tā koncept viss izsevīl ir domāt no Ziemeļa Eiropa un Skandināvijas. Mēs nefokusējamies nekad ananās un nekad papāja. Mēs koncentrējamies tas, kas aug pie mums. Protams, izievīli ir vegāni, ir cenšamies nākt no biologiskiem avotiem, bet galvenais ir dabiski. Mūsu produktu līnija pašreiz sastāv no 8 šotiem plus 3 kapsulu produktu. Mēs sekam tā segment ar imunboosteriem, ar 4 produktiem, plus vēl 4 funkcionāli šoti. Funkcionāli nosimē, piemēram, viens fytu-ūru forte. Tas ir tas, kas var palīdzēt, uzlabot jūs ginekologiski vai urologiski. Mums ir šitā think tank, kas ir pēc būtībā funkcionē kā brain booster, viņš arī uzlabo gastrovokli, dūt vairāk spēku. Ja? Un tam mums ir vēl viena produkta, sauc fytu amino 3 plus, ar trījiem modernam aminoskābēm. Ja? Tas ir domāt fitness cilvēkiem, bet mēs arī simtiem cilvēku to izmanto paši no rīt, lai tā būtu rītīgi spēku priekš no dienu. Kā BDS, kas neskaita tā kā īsti veselības šots, nosaukumi viņam ir Morning After Party, un tā kā arī ir, Morning After Party, mums vajag Zeit Booster, ne? Kas palīdzēt tikt vaļā no saviem pohām. Mūsu produktu pašlaik var iegādāt mūsu internet platformu, fytopresso.com, vai arī internet apteka tīkl, un tuvākā laika būs vairāks Zeit veikals, kur var iegādāt to fiziski uz vietu. Piedzvaigžņu viesnīca Baltic Beach Hotel & Spa, kā arī ārstniecības klīnika, atrodas pašā Baltijas jūras krastā un klientiem piedāvā vairāk nekā 400 spā procedūras un rituālus. Viennozīmīgi Baltic Beach viesnīcas spā centrs ir unikāla vieta gan Jūrmalā, gan arī visā Latvijā, kur satiekas skaistumkopšanas un arī veselības tradīcijas. Kā jau mēs zinām, cilvēka skaistums sākas no iekšas, un tas nav iedomājums bez stipras imunitātes un labas pašsajūtas. Sākot ar pie jūras klimatu un priežu mežu Baltic Beach viesnīca apvieno šīs divas svarīgās sastāvdaļas un dāvā viesiem pilnvērtīgu atpūtu gan prātam, gan arī ķermenim. Mēs īpaši lepojamies tieši ar mūsu medicīnas klīniku, kas šobrīd ļoti aktīvi attīstās, un mūsu viesi tiek konsultēti pie labākajiem fizioterapeitiem un rehabilitācijas speciālistiem, kā arī pateicoties labai sadarbībai ar citām medicīnas iestādēm, mūsu viesiem nepieciešamības gadījumā nav jāgaida garas rindas uz papildus izmeklējumiem. Šogad laikā esam kļuvuši par tiešām unikālu vietu, kur vienā spā centrā mēs apvienojam labākās skaistumkopšanas tradīcijas no visām pasaules valstīm. Pie mums strādā dažādu kultūru speciālis, gan no Ēģiptes, gan no Taizemes, gan arī no citām valstīm. Un saviem viesiem šo procedūru laikā sniedzam neaizmirstamu spā ceļojumu uz dažādām pasaules malām.
Katram no mums īpaši ziemas augstajā laikā ir svarīgi parūpēties par sevi. Un arī Baltic Beach viesnīcas spā centrs šogad ir īpaši parūpējies par mūsu viesiem. Es vēlējos minēt to, ka tieši šogad pirmo reizi mūsu spā centrā ir ierīkota akcija par Happy Hours. No svētdienas līdz ceturtdienai katram viesim īpašajās laika stundās ir iespēja iepazīties vai jau izmantot kaut kādu iemīļotu sev procedūru par īpašu labu cenu. Papildus informāciju par spā centra un arī viesnīcas pakalpojumiem var iegūt mūsu mājaslapā. Tomēr es noteikti ieteiktu iepazīties ar tiem klātienē. Gaidīsim jūs Baltic Beach Hotel and Spa Jūrmalā! Beauty Portā ir īsta paradīze gan skaistumkopšanas speciālistiem, gan arī skaistuma industrijas entuziastiem. Šodien mēs jūs aizvedīsim ceļojumā uz Grieķu un Ukraiņu skaistumkopšanas pasauli. Aicinām iepazīties ar profesionālās kosmētikas zīmolu Giulietti Armand un tās līnijām, kas ieguva atzinību un no skaistumkopšanas profesionāļiem un atpazīstamību 41 valstī visā pasaulē. Produktu daudzpusīgā iedarbība, kas aptver visas sejas un ķermeņa ādas prasības saskaņā ar modernām pretnovecošanās, pretaknes un ādas kvalitātes uzlabošanas metodēm. Funkcionālā kosmētisko līdzekļu klasifikācija ļauj izvēlēties konkrētus produktus un piedāvā neierobežotas produktu kombinācijas. Plašs attīrošo līdzekļu klāsts atbilstoši ādas tipam – pieniņš, gēli, putas un ziepes. Mary Fresh ir ukraiņu zīmols, kas pieejams veikalos Beauty For. Zīmols izceļas ar tā dabīgo sastāvu, lai veselīgi un pilnvērtīgi rūpētos par ķermeņa, sejas ādu un arī matiem. Šo zīmolu ir izstrādājis ārsts, dermatologs, kosmetologs. Sievietes veselība ir kā trausls zieds, par to ir jārūpējis maigi, bet ar lielu atbildību. Un nemazāk būtisks fakts ir atrast savu īsto ārstu un klīniku. Šodien viesosimies maigajā JV klīnikā, lai parunātu par iegurņu orgānu noslīdējumu un ko darīt situācijā, ja esam saskārušies ar šādu diagnozi. Pastāstiet, kas ir iegurņu orgānu noslīdējums? Iegurņu orgānu noslīdējums droši vien būtu vairāk tāds stāvoklis, kas raksturo biežāk sievietes perimenopauzē, menopauzē, bet varbūt arī jaunākām sievietēm. Līdz ar to, es teiktu, precīzāk būtu runāt par iegurņa pamatnes disfunkciju, kas var izpausties arī kā iegurņa orgānu noslīdējums, kas var izpausties arī kā urīna nesturēšana, fekāla inkontinence. Tas ir diezgan plašs tāds kaut kāds situāciju stāvokļu kopums. Tā ir liela tabū tēma. Tas var izpausties dažādos vecumos, visbiežāk tas izpaužas sievietēm pēcdzemdībām. Tās sūdzības pamatā, kas sievietē ir, tas visbiežākā ir, ka ir kaut kāds bumbulis, kaut kas spiežās ārā, pie šķaudīšanas, pie klepus, fiziskām aktivitātēm nestur urīnu. Galvenā tā ziņa ir, kad var palīdzēt. Ir ļoti daudz dažādas metodes, kas varētu palīdzēt jebkurai principā sievietei atkarīgs no vecuma, atkarīgs no tās pakāpes. Līdz ar to metodu nevisām būs viena nepieciešama, bet būs ļoti daudz dažādas tāds metožu kopums. Ko sievietes varētu darīt profilaktiski, lai viņas nepiemeklētu šādas problēmas? Tas ir ļoti labs jautājums un tā, es domāju, tā ir ļoti aktuāla tēma, kas patiesībā šobrīd tiek diezgan plaši arī apskatīta. Fizioterapeita asociācija ir ļoti aktīvi iesaistījusies tādā profilaktiskā darbā. Ja primāri tas, ko mēs varam izslēgt, jebkuru kaut kādu savu tādu to mūsu pašu risku, teiksim, ja sievietēm ir jādzemdē bērniņi, ja svarīgi atzīmēt, ka ķeizargrieziens neizslēdz šo risku, ja tas varētu maldīgi domāt, ka ja nedzemdē sieviete pati, tad tas tāds risks nebūs, bet jau grūtniecības laikā tas saites tiek staipīts, mēs varam korģēt savu svaru, var atmest smēķēšanu, tad ārstēt kaut kādas hroniskas saslimšanas, kas rada tādu visu laiku paaugstinātu spiedienu vēdrā. Ir šie speciālie tādi ieguņu pamata svingrinājumi, tās agrāk tos sauc par Kegela vingrinājumiem. Ir dažādas tādas modifikācijas un mūsdienīgākas versijas, kas principā ir tas, kas jebkurai sievietei, jebkurā vecumā noteikti ir ļoti vērtīgi. Tas noteikti palīdzēs varbūt attālināt vai arī vispār izslēgt vajadzību pēc kāda veida ārstēšanas. Ja ir tāda situācija, kad fizioterapija šajā gadījumā vairs nevar palīdzēt, kā jūs varat palīdzēt? Tas, ko mēs varam darīt, ir atkarīgs, protams, arī no šī noslīdējuma pakāpes. Pie vieglākām noslīdējuma pakāpēm, pie kaut kādām tādām, teiksim, kur pacienti jūt, ka fizioterapija ir savs uzlabojums, bet nelīdz galam, mēs varam piedāvāt, piemēram, ambulatoru tipu
ārstēšana ar lāzeru, kas arī ir diezgan tāda mūsdienīga pieeja. Man ir pacients, kurām ir ļoti labs efekts, kurām tas tiešām palīdz, un operācija nav vajadzīga. Protams, pie tādiem lieliem, milzīgiem noslīdējumiem, kur principā tā tautās augtās izkrišanas, ja, ka tiešām visa dzemdē vai arī maksas sienas izkrīt pilnībā ārā, un tur ir pārliecinoši vajadzīga ķirurģija. Cita variantu nav. Mēs klīnikā principā ar ļoti labiem rezultātiem sniedzam tā saucamo tādu kolpa sakros suspensiju, kas ir mazinvazīva laparoskopiska metode. Pa četriem maziem caurumiņiem vēdra priekšējā sienā. Principā rekonstruējām iegurni, rekonstruējām šīs te vājās zonas ar sintētisku tīkliņu, kas ir kā pie trūces operācijām, ka liek tīkliņu. Tāpat arī šajā iegurņa zonā ir iespējams ievietot tīkliņu, kas palīdz šīs vājās vietas nosikt un stiprināt. Lielai daļai mēs varam piedāvāt varbūt kaut ko vēl tādu minimālāku, ātrāku, ar ātrāku atlapšanu, bet tas ir ļoti dažādi. Ja runājam par iegurņa pamats disfunkciju, īpaši noslīdējumiem vai urīna nesaturēšanu, reti, kura pacienti ir tādi, kuriem mēs nevarētu palīdzēt, bet svarīgi ir spērt šo pirmo soli, tas ir apzināties, atzīt to, ka problēma ir, un tad tikai jāpierakstās uz vizīti, jānāk un risinājumu mēs atradīsim kopā. Rudens pie mums ierodās ne tikai ar krāsainām lapām, bet dažkārt līdzi nes arī dažādas saaugstēšanās un vīrusu infekcijas. Kā homeopātija var palīdzēt mums stiprināt organismu un atgūties, ja tomēr ir gadījies saslimt? Par to nākamajā sižetā. Kas ir imunitāte teorētiski? Teorētiski tas ir dinamisks organisma stāvoklis, kas parāda organisma spēju pielāgoties ārējās vides kairinājumiem. Imunitāte nevar noteikt laboratorijā. Imunitāte ir tāda, kāds mums pacients atnāk. Un homeopātijas uzdevums, tad, kad pacients atnāk ar šo te lūgumu, mums kaut ko imunitātei, tad ir ļoti rūpīgi jāizvērtē, kā pacients slimo, ja viņš saslimst. Kad viņš saslimst, kāds ir scenārijs, kā tas sākās, kas ir vispirms, kas ir pēc tam. Atkarībā no šīs scenārija mēs piemeklējam to preparātu, kas ir piemērots tieši konkrēti viņam. Un šis preparāts tad arī būs tas, kas viņam palīdzēs šo te imunitāti sagatavot jauniem apstākļiem. Viņa organisma pretestības spējas, viņa organisma spēju piemēroties jauniem apstākļiem. Sākoties rudens ziemas periodam, protams, aktivizējās vīrusi, palielinās stresa līmenis, jo bērni sāk iet skolā, bērni sāk iet dārziņā, tas ir lielāks stress gan bērniem, gan arī vecākiem, nu, un attiecīgi liels stresa rezultātā imūnā sistēma var būt tā, kas pavājinās, tāpēc arī mēs biežāk slimojam. Principā tie mani galvenie ieteikumi būtu pilnvērtīgs miegs, lai vismaz sanāk tās 7-8 stundas dienā. Tāpat arī veselīgs, pilnvērtīgs un dažāds uzturs. Un trešā lieta būtu nu, pēc iespējas mazināt stresa izpausmes un stresa faktoru. Protams, arī tam visam var palīdzēt kustības vai no sporti vai arī vienkārši pastaigas svaigā gaisā. Savukārt, ja mēs skatāmies no tiem līdzekļiem, ko var izmantot no aptiekas plauktiem, tad primāri jau visbiežāk izmanto ekinācijas preparātus. Tie var būt gan graudiņi, gan tinktūras, gan tablešu veidā. Tāpat arī homeopātijā ir dažādi līdzekļi, kas palīdz atjaunoties gan pēc slimošanām, gan arī kas palīdz nu, tā kā vieglāk pārvarēt šo slimības simptomus. Homeopātiskie līdzekļi ir paredzēti visai ģimenei, gan pavisam maziem bērniem, gan jau arī senioriem krietni gados. Un tas ir dabīgs, arī veselībai organismam draudzīgs veids, kā palīdzēt veselībai gan profilaktiski, gan arī ārstēšanas laikā. Šodien iepazīsimies ar organisko produktu Avizo, kas ir kapsulēti probiotiķi. Un vienā pudelē iekšā ir dzīvās baktērijas, fermenti un dažne dažādas ļoti labas un veselīgai noderīgas lietas. Uzņēmums Avizo ir Lietuvas režotāja SEDA uzņēmums.
Un šī te preču zīme avizo nozīmē daudz. Tātad pamatā latviešu valodā mēs varētu teikt, ka tas ir auzas, jo auzu produkts bija pirmais produkts, ar ko sāka šis uzņēmums darboties. Avizo ir fermentēts augu izcelsmes produkts ar pienskābes un probiotiskām baktērijām, kas ir ļoti noderīgs mūsu organismam. Ņemot vairāk, ka mēs bieži lietojam antibiotikas, mums pēc tam nākas dzert kādas kapsulas ar probiotiskām baktērijām, bet lūk, šis produkts, ko piedāvā uzņēmums Seda Avizo, ir visnotaļ pilns ar šīm te baktērijām un palīdz jūsu veselībai. Tātad zem preču zīmes Avizo tiek piedāvāti vairāki produkti uz auzu bāzes, rīsu bāzes, griķu bāzes un arī medus. Turklāt ir vēl jaunums, kur pienskābes un bifido baktērijas ir iejauktas iekšā ārstniecības augu maisījumā, kas padara šo produktu daudz garšīgāku un arī, protams, vērtīgu. Ir vēl viens jauns produkts, kas vairāk ir domāts bērniem un jauniešiem, kam nepatīk šis skābums produktam, kur bāze ir ābolu sula. Arī šajā produktā jūs sastapsit visas sešas pienskābes un bifido baktērijas, kas ir ļoti noderīgas jauniešiem. Mūsu veselībai. Kāpēc lietot produktu Avizo? Jau Hipokrāts ir teicis, ka mūsu veselība ir zarnās. Būvē māju vai remontē dzīvokli? Praktiskus padomus būvniecībā atradīsi portālā ABC.lv. Ja neskaidrības ar veselību, ieskaties portāls medicīne.lv. Izstāsti Latvijā! Veiciniet savas kompānijas peļņu un jaunu klientu piesaisti ar video reklāmas palīdzību TV un digitālo mediju pasaulē. Lielākajai daļai cilvēku video materiāls paliek atmiņā spilgtāk nekā teksts vai bildi par produktu vai pakalpojumu. Video reklāma ir visefektīvākais veids, kā vēlamo ziņu varat nogādāt saviem potenciālajiem klientiem ātri, efektīvi un atmiņā paliekoši. Video palīdz pieņemt lēmumu par preces pakalpojumu iegādi. Šoreiz tas arī viss. Tiekamies jau atkal pēc nedēļas ar jauniem stāstiem un jauniem padomiem. Turpiniet sekot mūsu raidījumu Facebook lapai, piedalieties konkursos un laimējiet brīnumainas balvas. Lai jums un jūsējiem laba veselība. Atā!